Pēc tam, kad Saima norādīja studentu apvienības līderi Edvārda Ratnieka kandidatūru darbam augstākās izglītības padomē, studenti nolēmuši virzīt citu pārstāvu. Šodien ar pārliecinošu vairākumu balsojumā augstākās izglītības padomē no diviem pretendentiem ieteikts Rīgas Tehniskās universitātes studentu parlamenta prezidents Juris Iljins. Vai rakstāt Liena Baris Sarmula. Pērnā gada nogalē Latvijas studentu apvienības vadītājs Edvards Ratnieks bija vienīgais no izvirzītajiem kandidātiem, kuru Saeima neatbalstīja darbam augstākās izglītības padomē. Ratniekam bija problēmas saprasties arī ar izglītības ministru Robertu Ķīli, taču laikā, kad aktuālais jautājums izglītības sfērā ir augstākās izglītības reforma, spēja sastrādāties ar augstākās izglītības padomi un katru tās dalībnieku atsevišķi ir būtiska. To šodien studentu apvienības domes sēdē uzsvēra arī abi pretendenti darbam padomē, jo līdz šim vērotie procesi, runājot par izglītības reformu, nav bijuši tie produktīvākie. Nu, ziniet, ir normāli procesi, ir paranormāli procesi, un šie ir tādi haotiski procesi, kurā nozars ministrs īsti nespēja vienoties ar nozari, augstākā izglītības padoma ar ministru, tas ir absurds. Es domāju, ka mums nav jāorientējās uz tādu blusu meklēšanu AIP Vētraskungs personā, ministrijas Ķīļkunga personā, ir jāstrādā, ir jāatmet pie malas tā bērnišķīgā rotaļa. Nu, piedošana, atvainošana, bet tas ir fars. Tā ir komēdija, es tikai nezinu, kam viņi ir izdevīgi. Šobrīd dialogs starp ministriju un Latvijas studentu apvienību, tā skaitā arī, protams, specifiskām augstskolām noteikti pieklibo. Un šo dialogu būtu nepieciešams uzlabot. Es ceru, ka noteikti būs izmaiņas pēc tam, ka ministru kabinetā tagad ir pieņemts zināšanā šis informatīvais ziņojums, kurš nodots publiskajai apspriešanai. Es ceru, ka, protams, šī periodā tad arī šī komunikācija uzlabosies un būs iespēja ierosināt lietas un arī, protams, ka šī ierosinājuma tiks ņemta vērā. Lai arī abi kandidāti bija līdzīgās pozīcijās, paši studenti darbam padomē izvēlējās virzīt Juri Iljinu. Viņa prāta augstākā izglītībā galvenā uzmanība jāpievērš kvalitātei, pieejamībai un konkurētspējai. Reformas noteikti esot vajadzīgas, bet tām jāsaskan ar studentu interesēm. Edvards Ratnieks, kura pilnvaras augstākās izglītības padomē beidzas 24. Februārī, atkārtoti šim amatam nepieteicās, jo savu karjeru saistot jau ar citām lietām. Atgādināšu, ka augstākās izglītības padomes vadītāja amatā atkārtoti ievēlēts Jānis Vētra. Pagājušā gada nogalē Saeima padomē atkārtoti apstiprināja 4 tās līdzšinējos locekļus un 6 jaunus. Automātiski vieta padomē pienākas izglītības ministram, bet par studentu izraudzīto pārstāvu vēl būs jālemj parlamentam. Liena Barisa Sērmule, Ainis Skupčs, Latvijas televīzija.